te diskusijas dalībnieki. Man tiešām prieks, ka, kā Šnepkungs teica, ka par Latvijas vēsturi un vispār par vēsturi tomēr ir cilvēkiem interesi, jo, nu, kolēģi Markeits teica, ja, ka tāda, ka, lai mēs zinātu, ka vēsturi vajadzīgi pagātni vajag zināt tāpēc, lai varētu saprast, kas notiks nākotnē. Lai varētu saprast, kas notiek tagad un varētu paredzēt, kas notiek nākotnē. Tāpēc laikam par šīm lietām nekad nebūs par daudz runāts un es tiešām priecājos, ka Šnepkungs izstāstīja tādas arī. Lūk, starp citu, Krišanu Valdemāru viņš pieminēja un arī savā ziņojumā domāju viņu pieminēt. Nu, tā kā es domāju, ka mēs varbūt zinām arī viens varu papildināt. Arī mans stāstījums varbūt daži dienas citās tieši bija arī manā ziņojumā, to no Šnepkungs pieminēja. Es varbūt sākuši ar to, ka palaidīšu apkārt, nu, es saprotu izlasīt, viņš nevarēsiet, bet vismaz kāds var paturēt rokā, tāda teiktā. Balaži ir nākotnes valsts krievvalodā, kas ir izdota 1906. Gadā, bet tā ir kopija. Ja? Kaut gan tādos pašos rozā vākos viņš ir bija. Un otrs, tā nav kopija, tas ir oriģināls, tā ir 1920. Gadā izdota nākotnes valsts vācu valodā Štutgartē. Nu, tā kā es to stāstīju sākšu ar citātu. Manuprāt, šī citāta autors ir tātad 20-30. Gados Latvijā ir tik izdotās žurnāls ekonomists, kur galvenais redaktors bija Alberts Zalcs, starp citu arī varbūt tāds cilvēks, ko mēs esam aizmirsuši un maz par viņu runājam. 1932. Gadā viņa izdotā grāmata Izeja no krīzes. Manuprāt, ļoti interesanta. Tā kā es neesmu pārliecināts, bet manuprāt, šī citāta autors ir Alberts Zalcs. Ekonomiskā literatūra Latvijā ir nabaga, bet ļoti nabaga. Reti kādai kultūras tautai ir tik maz rakstos izteikti domu no tautsēmniecības lauka. Trūkst pa tulkojumu zinu daudz rakstiem. Tas viss liecina, ka plašāk par sabiedrību maz interesē tiklam dažādas teorētiskās atziņas tautsēmniecībā, kā vispār saimnieciskā politika. Lai gan tieši tautsēmniecībā, kā vispār, tātad, lai gan tieši tautsēmniecība ir tā, kas sadurās ar katru personīgām interesēm, tomēr tautsēmniecība uzskata pie mums kā kaut ko svešu, kas var interesēt tikai šaudas speciālistus. Nu, šeit jāpiezīmē, ka tautsēmniecība ir lietot tādā nozīmē, kā mēs tagad sakām ekonomiku, jā, virtšā. Tā kā tas ir no žurnāla ekonomijas 1903. Gada 5. Numuru, nu, citēts pēc Arnolda Esselnieka grāmatas. Redzēt, un vai mēs varam teikt, tagad situācija mainījusies? Iespējams, bet ne uz labu. Jo tad tomēr viedenis smits latviešu valodā izdodas. Vai tagad, nu labi, Marks kapitāls, protams, ir izdodas. Ne, lūk, arī jautājums, kāpēc valodas rakstīja vācu valodā. Pārvācu skolas bija, laikam, tiešām nemaz. Toreiz visi lasīja vācis. Visi tāpat kā krīvis, kas savu cilvēki, kas lasa krīvis. Jā. Tāpēc arī viņš nedēļ. Nu, labi, taisnība, tomēr par to es varbūt mazliet vēlāk pieskaršos, ka, manuprāt, tomēr, nu, tā ir, valodas tomēr arī latviešu valodā uzrakstīja, vismaz četras grāmatas. Nu, tā kā vārds, ko aizsilnieks vēl piebilst, un pēc 1903. Gada stāvu, diemžēl nav uzlabojies. Tā kā no tā tiešām ir kā varētu domāt, ka latviešiem nav izcili ekonomisti, nu, bet Kārlis Balodis, tomēr ir pasaulē pazīstams cilvēks, tikai nelēma tā, ka lielākā daļa nezinu, ka viņš ir latvietis. Lielākā daļa uzskata pa Vāciju. Un tāda no viņa biogrāfijas, es, kā saka, tikai ļoti īstā, tad dzimis 1864. Gadā Kalkalē. Tēvs viņam, laikam, nomirts, cik Balodis vajadz par ir redzējis savu tēvu un katrā ziņā. Tā kā viņš bija pavisam ārā divu gadu vecumā, nav gājis skolā, tātad faktiski pašmācības ceļā, nu, viņam tur tātad, palīdzēja. Tāpēc viņš vācu valodu faktiski, laikam jau no bērnības zinātu pat labu kā latviešu valodu. Pašmācības ceļā sagatavojās ģimnāzijas gala eksāmeniem, kā eksterns tos nokārtoja 1883. Gadā Jelgavas ģimnāzijā, studēja Tērbuts universitātē teoloģijas fakultātē, tāpat kā Adams Smits ir teoloģijas studējis, tāpat kā Roberts, Tomas Roberts Maldus teoloģijas studējis, tāpat arī Balvots studējis pamatā teoloģiju. 1888. Gada tika iesveikties par Luterai mācītāju, nu, tad, kā jau Šnepkungs minēja, Vācijās
te visi tā Brazīlijas tie piedzīvojumi, tālāk. Trīs gadus viņš, vai divus gadus tātad dzīvo Krievijā Zlatovas stātas ir Urālos, kur viņš bija luterāņu draudzes priesteris, jo tur bija nu, ieroķis rūpnīgs, laikam daudz vācieši dzīvoja, un tāpēc viņš, nu, pats, ko es nezinu, bet manuprāt, Dievkalpons turēja vācu valodā. No, tātad no 1897. Tagad iesaistās sociāldemokrāta kustībā iepazīstoties ar Raimu Stučku, un kā viņš nekums pieminēja, tad Raims vēlāk dēvē valodu par to krietnāko un gudrāko latvietu, tad kaut kāds Stučku kļūst par valodu nekmāko ietrētnieku. 1899. Gadā dodās turpināt studijas Smiekens un Berlīnas universitātēs, un tātad tas, ko Šnepkungs rādīja tas pētījums, kas ir apbalvots ar Krievi zinātņu akadēmijas vēlo zelta medaļu. Tātad, nu, Šnepkungs par to izstāstīja, par, faktiski par demografijas lietā. Ja, tad 1899. Gadā viņš kļūst par Berlīnas universitātes docenti, jo Rīgas politehnikums viņu atzīst, saka, latvieši mums nav vajadzīgi, vai pats tie latvieši nav tik gudri. Tā, zinām, mērā mūsdienā tas sasaucās, ka redzat, Latvijā viņa atzīst par nevajadzību, un nu, Berlīnē izrādās, ka Berlīnas universitātē viņš tomēr var strādāt, un vēlāk ar to profesoru viņš kļūst. 1908. Gadā tur Prūsijas finanšu ministrijas un kara ministrijas padomnieku, un arī kara laikā tā, tad lūk šī kartīša sistēma. Pēc kara viņš atgriezās Latvijā, kļūpa Latvijas universitātes profesoru, nu, tātad tas ir tik minēts, piedalījies. Padomu Krievijā Goela Roplāna veidošanā 1928. Gadā ievēlās par Latvijas 3. Saeimas deputātu. Taču nenolāk sociāldemokrāta partijas, kaut gan viņš ir vecs sociāldemokrāts un Vācijā, redzot ar visiem tiem sociāldemokrātiem darbo. Miris Rīgā 1931. Gadā 13. Maijā. Nu, tātad es par nākotnes valsti īsumā. Ja, tātad, tas tomēr ir viņa pazīstamākais darbs. Ko viņš sarakstīja studējot Vienas universitātē un pirmais publicēja 1898. Gadā Štutgartē. Lūk tā grāmata, kuras palēt apkārt arī Štutgartē publicēta. Man liekas, ka visi četri izdevumi Štutgartē publicēta. Tā izdevniecība Dīts. Ja, Dīts. Pēc tam Vācijā ir nu jā, vēl trīs atkārtotas izdevumas. Jūs tā tad varat redzēt 1920. Gada izdevumu. Protams, viņi pārstrādāt papildu. Krievijā tātad 1906. Gadā, bet, nu, kā jau Šnepkungs teica, ir arī daudz, nu, tad laikam es nezinu, kāds ar tam autortiesībām bija ar daudz citu izdevumu, varbūt balots pasīs, varbūt nezinu, cik daudz, jā. Un 1920. Gadā padomu Krievijā. Es esmu interesanti, padomu Krievijā, jā. Kur, par to es mums liet vēlāk pastāstīšu, kur jau ievadā tiek teiks, ka, nu, tas patiesībā ir revizionists un liels, nedraugs padomu Krievijai, bet tomēr viņa darbs tiek izdodas. Pirmoreiz Balots publicēja savu darbu pseidonīmu Atlantikus, un man tur arī tur ārzemēs citu kolēģi jautāja, kāpēc. Nu, gluži vienkārši viņš baidījās. Ja, viņš augstskolā saka strādāt, un socialistiskās idejas var negatīvi ietekmēt viņu karjeru. Tāpēc viņš slēda savu uzvārdu. Kaut kāds Atlantikus to ir sarakstījis. Pseidonīmu izvēlu ietekmēja Platonu un Francisu Bekonu darbu. Latviešu valodā šis darbs nav pulkots un nav publicēts, un laikam atsevišķi kaut kā fragmenti ir. Es ar šaupos, vai viņš kādreiz tiks publicēts. Nākotnes valstī valodas runā par sociālistiskiem pamatiem valstības valsts izveidošanu. Valodas par šādas valsts piemēra apskata Vāciju. Un tas tiešām ir īsts nacionālās attīstības plāns, kur ir pateikts nevienu, ka mēs divkāršosim, triskāršosim vai ko darīsim, bet kas vajadzīgs, lai to izdarītu. Un redzat, Balodim ir daudz skaitļu, un tie skaitļi nav nopirkst izzīst. Viņš tiešām ir izrēķinājis, cik vajag graudu, lai cūku pabarotu, cik vajag minerālu mēslu, lai graudus izaudzētu, un tāpēc nerakst, kā mēs, kā tagad, ja gribam trīkstreiz vairāk, tad arī mums trīkstreiz vairāk. Bet Balodim skaitļu nekur nav mērķis. Viņam tas ir līdzīgs, nevis mērķis. Nu, tātad Balodis sarakstīs vismaz trīs rakstus arī par Latvijas valsts tautsaimniecību. Tas viens ir tas, nu, patiesībā viena runa, kurā jūs tad varat lasīt un vērtēt. Ja. Tātad šis 1928. Gadā izdotais darbs, tas patiesībā ir, nu, es teiktu, diezgan nopietnas pētījums, arī ar skaitļiem viss parādīts. Protams, var tur redzēt, ja jau kaut kas konkrēti pateiks, tad vieglāk kritizēt. Ja.
Ja? Ja vienkārši tā pateikts, ka sekmēsim, attīstīsim, nu tad, tad to pat kritizēs. Ja? Nu, tā, ka tā izskatās šī titula, nu to jau pēc laiku varētu redzēt, var satura rādītājs. Tā, nu, tīstumā galvenās idejas. Tā, tad, nu, dabīgi, ka nevar tā, nu, es tā izlases veidā drīkstāk, ja? Tātad tautsēmības galvenais mērķis apmierināt cilvēku vajadzības, kas nav identificējums ar cilvēku vēlmi. Un šīs vajadzības var aprēķināt statistiski. Un padot seku, un tas ir valsts ziņā, cilvēku vajadzības, lai cilvēku būtu apģērbies, paēdis un dzīvotu siltumā. Tad jau tur pēdis, tas jau lai paliek cilvēku paša ziņā. Tur glēzmas, jā, tur vārds, tur ir jāpris, un kas tur vēl. Un tāpēc valsts tautsēmniecībā jābūt diviem sektoriem. Valsts sektoram, kur mēs apmierinām vajadzības, kur darbi norisinās plānveidību, kas nav atkarīgs no tirgus. Otrs privātais sektors, kas nodarbojas ar to cilvēku, ar cilvēku vēlam un to virs tirgus mehānisms. Šeit es negribu identificēt savu viedokli, balošu viedokli. Jā, tā kā kāds tagad man apstrīdēs, es to neaizgatās. Jā, tas ir balošu viedoklis. Kaut gan es lielā mērā varētu teikt, ka šīs idejas, nu, abīgi nevar viņas nekritiski uztvert, bet man viņas liekas ievērīgs cienīgs. Nu, lūk tādā. Un to arī, to patiesībā, man liekas, tā ir skaitā boršīvīgi atzīst, ka tas ir pirmais mēģinājums parādīt sociālismu apreikumu balstīt sociālismu ieviešanas iespējamību. Es mazliet vēlāk par tiem Krievu izdevumu ievadu vārdiem pastāstīšu, kur patiesībā tas tiek pateikts, ja, ka sociālisti runā tur par revolūciju, kas pēc tam būs, tad jau redzēs. Bet Balots pirmais, kurš pastāsta, kas pēc tam būs. Nu, jā, un tā, tur nav jātais revolūcija. Jā, un jāšanāc, Balotim tas ir, ko viņi kritizēja gan Kautskis, gan Markļevskis. Ja, tā ir dažējos ievadās. Ir revizionists. Viņš saka, bez revolūcijas to var izdarīt. Ja. Bet katrā ziņā, ko, kas pēc tam būs? Bet praksa parādīja, ka bez revolūcijas nevar. Nu, labi tātad, kā es saku, tūlīt pēc tā nonāksim, jā. Tātad, nu, lūk, tātad, Balots saka, tātad, kas tad, nu, jā, un Balots tiešām nemanā par revolūciju, bet kas pēc tam būs, jā, tātad, lauksemniecības, rūpniecības, uzņēma nacionalizāciju par izpirkumu. Prestatā Marksis idejā, ka tur nevar, saka, nevar vienoties ar viņā, jā, tātad ar īpašņiem. Lai īstenot šo ideju, nepieciešams divkāršot Vācijas reālo nacionālo ienākumu, sasaldi kā mūsu nacionālās attīstības plānā, bet Balots parāda, kā to izdarīt. Būtisks ražīgu pieaugums, nu, es varbūt to viss nelasīts, ja? Tā ir tas tāda privātā sektora ziņā, tās nozēs, kur uzņem optimālais apjoms salīdzinošs masas, un kurās tiek, nu, kā mēs tagad teiktu, grezmu preces, varbūt, nu, ne gluži pareizi grezmu preces, bet labumas nav pirmās nepieciešamības preces. Par lauksaimniecību, redzat, Balots ir, nu, laikam viņš arī pats tiešām to, ar to viņa radinieku Zālīti, ja, viņam bija kaut kāda tur lauksaimniecība, kur Kandavs pusē, laikam, ja? Jelgavas. Jā, jā, tā, kur viņa tiešām reāli, ja, viņa nav tā kā es tagad par lauksaimniecību sāku stāstīt, droši vien tie cilvēki, kas to liet pārzina, teikt, viņš laikam pats to nekad nav darījis, ja, bet Balots tiešām zināja. Ja? Tā, ka par lauksaimniecību arī tajā 28. Gadā Latviešu jaunā izdotā grāmatā, varbūt pat man lasot liekas mazliet par daudz, bet viņš sīkumos visu zināja. Arkli, zirgi, traktori, minerālmājas un tā, ka to viņš, jo viņš pats ar to notarbojas. Tā, ka viņš tiešām lielu vērību pievērš lauksaimniecībā. Nu, nākotnes valstī, tā, ka te ir tās idejas, ja, nu, varbūt stējāt pie tā gan nekavēšas, tā ka būtībā viņš atšķirībā no gandrīz visiem citiem autoriem tieši runā par to, par lauksaimniecību, lielu vērību pievērš lauksaimniecību. Nu, tas varbūt, nezinu, ja, tā ražīgu lauksaimniecību būtiski palielināt veidojot uzņēmas ar video lielumu 160 hektāru. Tā ka tas, kāds būtu optimālais saimniecības apjoms. Es pieļauju, ka te tiešām varētu varbūt būt savādāk kritērija, kā tas bija tad, kad Balots to rakstīja pirms 100 gadiem no mūsdienām. Bet, nu, tas varbūt būtu cits jautājums, kā atrēs, jo Balots tas pamatu var skaitīt. Tautsēmniecība izmantot ar lauksaimniecības produkciju jābūt vietējā ražošanā. Valsts nedrīkst būt atkarīga no pārtikas importa, kā lauksaimniecība izmantot no mēslojuma importa. Pašpietiekama ekonomika. Ko starp
citu, bolševiki viņam pārmet kā trūku divām kārtām. Rūpniecība, lūk, tas varbūt ir tā interesantā ideja. Ka, nu, tā tad, es jau teicu, pirmās 23. Valsts īpašumā darba dienests. It kā neticami, ja? Bet balodas pasaka. Tas nav verdzība. Ja? Tātad vīriešiem 10 gadu jāstrādā valsts darbā. Nu, viņš, protams, dzīvo mājās, ja? 8 stundas dienā strādā godīgi, bet, nu, saka, tas ir jādara. Un tad iet pensijā. Sievietes no 15 līdz 22 gadiem, un tad iet pensijā. Un pēc darba dienas viņiem ir laba pensija, precētiem pāriem piešķirta zeme, un, protams, ka viņi turpina strādāt, ja? Bet, ja kāds negrib, saka, nu, nestrādāt, lūdzu, sēd mājās. Un redzat, tad cilvēks var darīt to, kas viņam patīk. Nodarboties ar tām lietām, droši vien liela daļa turpinās strādāt, ja? Saka, es 10 gadus nostrādāju, tagad jau es iegūstu labas iemaņas, turpinās strādāt šajā, saņemšu pensiju un algu. Algu, ja man pa daudz, tad ziedošu, tur trūkums ir tēm. Cits saka, es tagad par aktieriešu, ja? Nu, kāpēc sievieti 22 gadu vecumā ir pensija, ar laikam diegu saprast, tagad nu, atkal nekorekti par to runāt. Ja? Apvajag sievietes apvainosies, ka bērni tad gāli zinu. Nu, balbūt, ka neuzstāt, es apvainoju sievietē laikam. Ja? Tāda sociāla vienlīdzība darba ņēmējiem jāsaņem divas līdzes. Nu, darba ņēmējs, tas balodim laikam nebija tāds vārds. Mēs esam tādu pasākušu lietot, ja? Diezgan kroku vārdu, man parāds. Nu, tāds pat strādājošiem, ja? Divas trešdaļas, trīs ceturtdaļas no nacionālā ienākuma. Nu, redzat, tik kā neticami, bet balodas parāda. Pietiek. Vajadzības būs apmierinātas. Ja vīrieši strādās 10 gadus un sievietes 60 gadus, tad jau tur, kā saka, skaistas lietas, nu, tad strādājot visās. Nu, tiesa gan, laikam, viena lieta balodas pamēr ir aizmirs, par ko varbūt diskusijā mēs parunāsim. Kāpēc tomēr varbūt reāli tā nebūt? Nu, tātad balodas darba kritika, marksisti ļoti atsvērsās par balodas darba nemarksistisko nostāvu, šo revizionismu, ka to var bez revolūcijas izdarīt. Cita ekonomista uzskatīja šīs idejas par pārāk subjektīvām utilitārām. Akademiski vācu ekonomisti ignorēja balodas darbu, tur Šmollers, piemēram. Pareizi, tu šmolēs bija, kā balodžu priekšnieks varētu tā mums cīt saprot. Neskatoties uz balodžu revizionistiem uzskatiem, Nevski publicēs padomu Krievijā, jo tā Degiņš augstu novērtēja šo darbu. Stučka ļoti nikni teica, jā, ka var tādu darbu publicēt. Nu, pēc par šiem, manuprāt, ir interesanti par šiem Krievu izdevumu priekšvārdu. 1906. Gadā šī izdevuma priekšvārda autors ir Karls Kautskis. Nu, faktiski varētu teikt, tiešākais marksismu ideja pārņēmējs. Ja tā tad jāatcerēties pēc KP vēsturi, tad pēc marksinālas Friedrichs Engels pārņēma komunistisko internacionālu, un pēc tam Friedrich Engels nāca laikam. Tātad Karls Kautskis, tātad šis nu, vācu vai čehu, kas viņš ir ebrejs drīzāk, ja, nu, vārds, ko Prāgā dzīves cilvēks, priežot pēc visu varētu būt ebrejs vai čeks, kurš tad ģimene pārcēlās uz vīnu, kurš ir gudrs izglītos cilvēks, viņš vīnas universitātē ekonomiku studēja. Nu, tātad Marks ideja, nu, bolševiki par revizionistu dēvēja, jā, tātad, laikam, līdz pat 40. Gadiem. Un tātad šajā ievadā, kas ir tajā grāmatā, viņš arī kritizē balodu par revizionismu, par samierniecisko pieeju, ka bez revolūcijas to var izdarīt. Un man vēl interesantāks liekas tas 20. Gada izdevuma priekšvārds, kas jau padomu Krievijā izdevās. Julians Marhļevskis, poļu komunists. Varšavā vēl nesen bija Marhļevskis iela. Nu, arī, redzat, gan Kautskis, gan Marhļevskis jau, laikam, tātad viņi arī, Marhļevskis arī ekonomikas studējis, arī ekonomikas pēc izglītības Cīrihas universitātē. Uzreiz lasot to priekšvārdu, redzēt, ka viņš ir lasījis to grāmatu, ka viņš ir, kā saka, cienīgs rakstīts, viņš ir, var izteikties, tā nav tā, varētu būt, es neesmu lasījis, kaut ko uzrakstījis, tā ka gudrs cilvēks, ne, Julijans Marhļevskis tiešām to priekšvārdu var lasīt, ka viņš saprot, par ko viņš raksta.
Un tā, tad, redziet, bet Markļauskim laikam ir ļoti uzmanīgi jāuzraksta. Es negribu teikt, viņš lieku, jo viņš iesākumā pasaka. Šī grāmata ir pirmais mēģinājums parādīt, ko darīt pēc socialistiskās revolūcijas, novērstot pēc, nu, vai ne pēc revolūcijas, bet izsakot tad, kā veidot socialistisku valsti. Bet pēc tam pārējais priekšvārds ir kritika. Ja? Pirmkārt, tātad. Atkal tās asāpies, ko viņš saka, revizionists, samierinieciskums. Tātad šie kapitāli īpašnieki nebūs ar mieru. Ja? Jo valodas, kā saka, nu, tam, kam piedara kaut kāds fabrika, piemēram, viņam samaksās tā, ka viņš visu mūžu var dzīvot. Ja? Neko nedarot, dzīvot. Nu, Markļevskis un Kautskis saka, neceriet, ka tā būs, nebūs viņam mieru. Ja? Tas, kas interesanti, ja? Ka padomu Krievija, bet Markļevskis kritizē valodu, kas saka, pašpietiekam ekonomika. Lūk, mani vienā publiskā sajētā arī, es tikai vadīju stāstu, Latvijai vajadzētu pašpietiekam. Kā jūs tā varat runāt, kāds jūs tāds esat vispār vai tur? Tā kā interesanti. Interesanti. Bolševiki, ar viņiem, nu, it kā Markļevskis to taisnojas. Jā, tagad padomu Krieviju, neviens ar mums negrib tirgoties, bet tur citu valstu proletariāts panāks, ka mums tirgosies. Nu, labi, es nevaru būt, kā saka, balots jau nav galva galvā. Jā, un Markļevskis jau pats norāda, ka balots jau neizslēdz tirzniecību. Bet tas nevar būt kā ekonomikas pamats. Jā. Tad valstī jābūt gatavi, lai būtu pašpiet. Ja viss ir labi, tad, protams, piedodaties. Ja? Lūk, tad un to man vēl tīši vai netīši pārkot balvožu domu par to īsto darba mūžu. Ja? Vai tu cilvēks būs mieru, tu 27 gadu vecumā vairs nestrādā. Nu, manuprāt, tur man vēl ir pārpratuši, ja? Ka balvots jau nesaka, ka cilvēki nestrādās. Lūk, un tas arī, kur viņš saka, ka balvots nepārzina Krievijas, viņš nav bijis Krievijā. Nu, redzat, Markļevskis laikam nezina balvožu biogrāfiju. Kaut gan viņi kopā, Markļevskis nebija tajā sarakstā, kur Kalskis bija ievērojāt, ja tā Vācijas socializācijas komisija. Bet Markļevskis, Roza Luksemburga, Karls Kalskis, arī balvodas, viņi faktiski bija Vācijas sociāldemokrāti, kur ar tur bija Spartaka tā grupa rezervi. Ja? Nu, un tā tad Markļevskis ar balvodu laikam Vācijā kopā ir tur. Nu, iespējams, tikušies runājuši, bet tad uzskata, ka balots ir vācietis, jo tā ievada arī, tur ir kā ironiski, tur visādas vācu sakām vārdus, tur citē, un saka, jūs laikam Krievijā neesat bijis, un tāpēc nezinātu Krievijas konkrētos apstākļus, manuprāt, man tieši, kas nezinu, ka balots ir Krievijā pietiekami ilgi dzīvojis, un pētīgi saņēmis Krieviju zinājumu akadēmijas medaļu, tā kā, nu, vārds, ko tā, ka šis Markļevskis ievads, man ir tas arī diezgan interesanti, bet mudrs ievads tiešām, kur viņš arī beigās pasaka, lasiet, interesanti, bet uztveriet to kritiski. Nu, lūk, tā, tas var būt par tiem diviem ievadiem. Nu, tātad, nezinātā reizēm uzskata, balot vai nu par pārkrievotu, vai par pārvācisku latvieti. Citi tiešām, citi pat domā, es vien runāju vienu kolēģi, kurš teica, laikam divi balodži. Ja? Viens tas pārkrievotais balodis, otrs tas pārvāciskotais balodis, laikam divi kādi bijuši. Bet nu viņš tomēr to, ka tas tā nav apliecina fakts, ka tūlīt pēc Pirmā pasaules kara beigām Latvijas neatkarības pasludināšanas balodis atgriezās Latvijā. 1988. gada 22. decembrī viņš uzstājās ar priekšlasīm otrajā Rīgas teātrī, tātad tur, kur pirms mēneša tika pasludināta Latvijas neatkarība. Nu, to priekšlasījumu jums, es kā saku, mums ir iespēja mājās uzmanīgāk izlasīt. Un jūs redzēsiet, šo, lasot šo tekstu, ka tas skaidru nebā, protam, apliecina, ka balvots ir latvietis, ka viņam Latvija pirmajā vietā, un ka viņš latviešu daudz patriots. Un tātad 1990. gadā es priekšlasījums tik izdodas grāmatā, un tātad es lasot šo grāmatu, tomēr uzskatu, ka diezgan, ka viņš varbūt lielāks patriots, pat kā daudz tie, kur mēs latvieši, bet Latvija nevar būt neatkarīgi. Pēc viņu domām. Ja balvots skaidri pasaka, Latvija var būt 1928. gadā balodas sarakstu grāmatu, nu, sarpika piemēr,
Šī grāmata jau mazāk optimistiska, balodas ir kritizējušos desmit neatkarības gadus. Nu, tā bija tā man pirmā daļa, un vienkārši tagad es gribu parādīt dažas balodas citātas, kas, manuprāt, ir aktuāli arī šobiet. Tāpēc te vārdsgūt. Balodas par Latvijas neatkarību. Tas tā varbūt neizskatās sevišķi glīti, tad es izcēlu sarkanu, bet es to tiešām izcēlu to, kur es domāju, ka tas ir Mēs vairs nevaram par to nerunāt. Nu, varbūt malasīs, ne, ko balodas saka. Tas ir balodas citāte. Tātad, šo jautājumu var apskatīt dažādi. Var to apskatīt no tīru lietišķi, zinātniski, tautsēmniecisku, tehnisku viedokļu. Tā es tā esmu lūkojies agrāk apskatīt un nācis pie slēdziena, ka Latvija var gan pastāvēt. Protams, kā neatkarība valsts. Bet var šo jautājumu apskatīt arī no mūsu sabiedrības, sevišķi no mūsu politisko varas vīru, no tautas vēlēto, tautas uzticību. Tautas uzticības vīru psiholoģijas iekvās garstāvokļu viedokļu. Un tas lēdzēs mazliet citāts. Mēs par brīnumu novērojam, ka ļoti daudzi netiks neatkarībai Latvijai, netiks tāds neatkarības Latvijas pastāvēšanas iespējamībai. Vai šodien tas tā nav? Nē, nu, protams, vārdos, visi ir par neatkarību. Šī gada 31. jūnijā Latvijas televīzijā uzstājās valsts prezidents Andris Bērziņš. Un skaidru gaisu pasaka. Turklāt tikai pa Latviju. Es nezinu, kā tur starptautas skandāls neizcēlās. Ja? Baltijas valstis ir par mazu, lai izdzīvotu ilgtermiņā. Nu, tas nav pateikts, ka tātad Latvijas neatkarība patiesībā ir fars. Nu, nezinu, Delfos, es godīšu, ko visu pārslēdzu kanālus. Kad par to sāku runāt, es tāds nervos cilvēks kļūst un tāpēc. Un nākošā dienā Delfos izlasīja, cik tā izlasiet, apstēties internetā. 2020. Gada 31. jūlijas virsraksts. Baltijas valsts ir par maz, lai izdzīvot ilgtermiņā. Nē, visi mēs par neatkarību esam, bet tajā pašā laikā, nu, labi, te par eiro es nesākušu gar runāt. Lūk, apmēram tā, jā, saka, Latvija pirms iestāšanās Eiropas Savienībā, nu, bija tāda īsti, ne, bet nebija pārāk neatkarīga, iestājās Eiropas Savienībā, jau neatkarīgāka kļuva, jā. Tad tagad, atteiksimies no nacionālās valūtas, vēl neatkarīgāka kļūsim, jā. Tad, kad ne, latviešu vairs nebūs, tad būs pavisam neatkarīga Latvija. To saka tie cilvēki, par ko balodas runā, jā, tā. Mēs to brīdi un novērām, ka netic neatkarīgai Latvijai. Nu, es ticu, ja tiešām man pārliecinās, ka nevar tā Latviju pastāvēt, nu tad mainīsim satvērsmi, draugi. Nu tad ko melosim, necot? Nu tad, padomu laiku, diez vai kāds tev lielā sajūta, nu padomu laiku mēs arī, protams, nē, ja? Bet man patiesība, sakot, laiku visvairāk nepatika padomu laikos tie meri. Jo jūs tiek sacerās Latvijas PSR konstitūciju, vai tur arī bija rakstīts, ka Latvija ir pilnīgi neatkarīga valsts. Nu, neatceros ar tieši tādiem vārdiem, bet bija tā rakstīts. Padomus Staļina konstitūcijā, PSRS ir pilnīgi neatkarīga valsts savienība, kas uz brīvprātības principiem apvienojušies. Nu, meli, kāpēc mēs turpinām melot? Lūk, tālāk valodas saka, Latvija var pastāvēt. Bez kādiem pabalstiem un bez kādas pieslēgšanās lielajām valstīm. Saprašanās, sadraudzība un apvienība taino svārā ar Baltijas valstīm. Ar Somiju, Igauniju, Lietuvu. Nu, šeit citādā tas nav, bet viņš jau nesaka, ka ar Vāciju nevajag draudzēties, viņš nesaka, ka Krieviju nevajag draudzēties. Protams, arī, jā. Lūk. Bet Latvija nevar pastāvēt pie nespējības, pie sliktas valdības, kas atdod tās dabiskās bagātības un restoties spekulē. Man pārsteidz, ka sabiedrība nereaģēja šo pret. Nu labi, varbūt Andris Bērziņš ir godīgākais cilvēks. Viņš mums tomēr pasaka reizē, ko domā. Citi cilvēki, jā, sarkanam balts sarkanam lentītēm staigā, un tajā pašā laikā, lūk, es ticēšu arī, varbūt pat šeit ir kādi cilvēki no tiem, kuri 80. Gadu beigās, jā, tajās organizācijās, kuras tiešām cīnījās pa Latvijas neatkarību. Es varbūt uzvārdu nesaukt, viens no viņa man teica, tad bija vienmāk. Tad mēs sapratām, ar ko mēs cīnāmies. Tagad varbūt izrādās, ka tas lielākais
Latvijas neatkarības vārdos sludinātais, patiesībā lielākais Latvijas neatkarības pretendents. Balvas pa valsts vadītājiem. Nu, tas, ko es pieminēju, tas citās par korupciju. Ja? Pirmām kārtā izskaužina korupciju. Valsts izmantošana privātās interesēs. Krustēva, krustēva un partija būšana pie iestāšanās valsts amatos. Valsts amat, lai pienāktos cienījamākiem, spējīgākiem, pie pieteikšanās valsts amatos jānotiek lietišķie konkurencē. Nedrīkst uzskatīt par noziegumu, ja lietotais tiecas pēc kāda augstākā amata. Spēkā jānāk Platona izteikumam, ka cilvēks ir tikai tad labi klāsies, ja filozofi būs ķēniņi un ķēniņi filozofi. Pie mums katras partijas līdz tiek uzskatīts par cienīgi izpildīt katru amatu, tik līdz kā tā partija bez pūris. Tas ir par Latviju šodien. Tas ir par Latviju šodien. Es nav to nesaukšu uzvārdu, bet man liekas, jūs visi ļoti labi to zināt. Ja? Tik līdz šī partija tika pie stūris, uzreiz ģeogrāfs ir finanšu ministrs, muziķis ir ekonomikas ministrs. Faktiski neprešas var tikai valsti gremdēt, nepacelt. Latvijā es bērnišķīgi pārpratumu un finansistēm, kas cienīgi vadīt valsts finanses, nekuris lietotais zinātnieks, bet vismīļāk uzticētās spekulantiem, kas pratuši gādāt nevis par valsts, bet par pašu finansēšanu. Nu, balgots, tas mēsēs. Lūk, otrs, ko esmu sarkanās izcēlējis. Un te, es saprotu, studenti varbūt nav daudz, bet, manuprāt, pārāk daudz sagadīšanos, lai tev uztvertu par nejaušību. Par augstāko izglītību. Nu, lācis, ja. Zināt, un ziņā jāsaka, ka, ja mazā Šveica spēja uzturēt 5 universitātes un vienu politehniku, brīvā Latvija spēja uzturēt vienu universitātu politehniku. Kā nav latviešu valodā zinātniskas literatūras, tas neko nenozīmē. Arī citām mazākām tautām tās vai nav, vai ir tikai mazā mērā. Zviedrijā 4 universitātes, tās mācītie tur priekšklasības zviedru valodā. Bet raksta pa lielu un daļai vācu, angļu vai franču valodās. Līdzīgi tas ir dāņi, holandieši, maģiāri, čehu, polisēni, bulgāri, mācītiem, arī tiem zinātniskās grāmatas par speciālu jautājumu, ja tie grib atrast plašāku publiku, jāraksta lielajās kultūras valodās. Tāpēc ne tikai priekšlasīm, bet arī populāri zinātnisks grāmatas un populāri zinātnisks grāmatas plašā mērā tiek drukātas mazāko tautu valodā. Var diskutēt, jā. Mēs esam Latvijas universitātē, jā. Kura tika dibināta 1990. Gadā. Vai viņa tika dibināta ar mēģi konkurēt ar Berlīnas, Parīzes, Upsalas universitātē? Nē. Viņa tika dibināta ar mēģi, lai būtu viena vieta, kur var iegūt augstāko izglītību latviešu valodā. Jo, lūk, Krišāns Valdemars, jā. Cilvēks, kurš 19. Gadsimtā Latvijā nebija universitātes. Latvieši jaunieši, cik nu viņi bija, studēja tērbatā, jā, pārsvarā tērbatā, un atgriezās mājās kā vācieši. Izglītos latvietis automātiski kļūst pa vācieti. Bauru valodā viņš vairs nerunā. Un Krišāns Valdemars ir pirmais, kurš uzdrošinās pateikt, ka es esmu latvietis. Jā, viņš esmu izglītos cilvēks, bet tomēr uzskata sev par latvieti. Ja, un galgalā, teiksim godīgi, ja, kad es šajā universitātē studēju, saucās Pēters Tučkas Latvijas valsts universitāte. Kāpēc? Kāpēc Pēters Tučkas? Tāpēc, ka pirmo rīkojumu par universitātes dibināšanu izdeva Tučkas bolševiku valdību. Labi, es negribu tur teikt, ka jāmaina Latvijas universitātes vēsturi, bet pat bolševiki saprata, ka Latvijai vajag savu nacionālo inteliģenci. Ja vispār tāda Latvija, mēs tiešām uzskatām, ka nav tikai geogrāfisks jēdziens. Ja tagad ir šī politika, ka latviešiem vairs nevajag studēt latviešu valodā, tas nozīmē, ka mēs atgriežamies 19. Gadsimtā, tikai vēl sliktāk. Jo tad bija lauki. Jā, labi, mācītēji ir vācieši, vai nezinu kas, krievi, eiropieši, angļi, viņi vairs latviešu nerunā, bet ir lauki, kur dzīvo latvieši, kur runā latvieši. Tagad lauku vairs nav. Un tātad
augstākās izglītības, atteikšanās no latviešu valodas augstākajā izglītībā, manuprāt, ir mērķiecīgs latviešu tautas iznīcināšanas solis. Un ja mēs akademiskās aprindas, ja mēs studentus to nereaģēsim, mēs būsim nodevēji. Nākamās paaudzes varbūt, ka vienkārši būs. Kas viņi būs, es nezinu. Vācieši viņi nebūs, krievi nebūs, nekas viņi nebūs. Būs eiropieši, jā. Bez dzimuma. Bez dzimuma, bez tautas. Redziet, un tas laikam beigu beigās nu, novedīs pie ļoti smagām sekām. Tā ka, manuprāt, mums ir jātarpojas. Mēs nevaram ļaut, lai mums, kā saka, iznīcina. Redziet, un tas, ja tas būtu viens tikai, jā, tā tad latviešu tauta, jā, konkurēt vajag, tur, nezinu, te visi brauks no Vācijas un Zviedrijas, kas studē, tāpēc tev vajag Anglijā studēt, jā. Ja tas būtu vienīgais soli, bet ir vēl citi soli. Brauciet prom no laukiem, latvieši, piemaksāsim, ja jūs brauksiet prom. Redziet, pārāk daudz sagatīšanos. Man šķiet, ka tev rodās aizdoms, ka tas ir mērķiecīgs solis. Lai mēs būtu pēdējie latvieši. Reš kam tādu vajadzību latvieši. Nu, lūk. Un tas, ka tur mums, ne, redzu, balots un nepārprotiet. Balots ar skaidrumu gaišu pasaka. Ja? Un es ar to skaidrumu gaišu, un saviem studentiem es ar to skaidrumu gaišu pasaka. Angļu valodas ir jāzina. Lūk, kad es biju student, man es nepasīju. Vai es zinu, vai nezinu krievu valodu. Krievu valodu bija jāzina, es nenožēloju. Man nav kāds par to, ka es krievu valodu zinu. Angļu valodu arī ir jāzina. Jo vairāk valodu zināsiet, jo labāk. Bet tas nenozīmē, ka mums jāsāk studentiem runāt angļu valodu. Tie, lūk, es viņam daudz liek lasīt saviem studentiem. 90% no tā ir angļu valoda. Redzat tā, jūs domājat, ah, cik labi kā. Patiesīgi sakot, viņi tos 10% pirmkārt lasa. Tas ir latviešu valoda. Un viens zēns, kurš gadu bija nodzīvojis Amerikas Savienotās valstīs, man pienāca klāt un pateica, ka es esmu Amerikas Savienotās valstīs vienu gadu nodzīvojis angļu valodu, bet arī man nav tik viegli saprast to rakstu, kas ir angļu valodā. Un brauks tagad tie lektori, es tad viņam angliski runāšu, es izlikšos, ka es varu viņam izstāstīt angļu valodā, viņi izliksies, ka viņi to saprot, terminus jāzina, un tiešām mēs redzam, terminus tie, kas tos nacionālas attīstības plāns, tādi viņi terminus zina, un māk viņus savietnē. Tā, ko viņi nozīmē, viņi neuzskata vajadzīgi, ka tas jau būtu jāsaprot, jā, un tad tur ir viss tās drošības kājas, un tas tur vēlēs, jā. Redzēt tā, ka tas, man liekas, ļoti būtiski. Nu, es domāju, tā, ka es vienkārši mudinu, nu, tā, ka vai mēs, lai tu nezinu, kāds rezolūcijas pieņems, un droši vien, ne, bet katrā ziņā reaģēt uz šo, lūk, iepriekšējā punktā pieminēt to cilvēku centieniem iznīcināt latviešu tautu, šādā veidā iznīcināt latviešu inteliģenci. Tas, man liekas, ārkārtīgi svarīgi. Balots par darba spēku trūkumu Latvijā. Vāja atdzīvotā Latvija raidījusi svešatnē gan ne mazāk kā 300 tūkstoši savu dēlu meitu. Tas ir rakstīts 1909 tagad. Ja? Ne tagad. Tagad tas pats. Ne? Tādējādi tad varēja viegli pierādīt, ka Latvijas zeme aiz ļaužu trūkuma brēcot pēc ieceļotāja. Kamēr Latvijas zemniekiem vajadzēja liekas zemes, tās neatrod. Bet tad pēc 1905. Gada revolūcijas Kurzemes muižniecība nolēma stiprināt vācu elementu, tad uzreiz atradās lielumu lielie, niekie pēc ļaudīm, tas ir vācu kolonistiem, brēcoši jāapropo. Latviju kalpovīs, kas uz laukiem bija palicis vieks, varēja darbu maizi meklēt pilsētās vai svešumā, bet pašā Latvija zemē apmetināja svešiniekus. Pagājuši gadu vienā augstskolā notika. Tur, nu, labi, tas nebija augstskolas rīklās pasākums. Kā piesaistīt darba spēku? Ja? Latvijā trūkst cilvēku. Ja? Vajag piesaistīt. Iepriekšējā dienā bija seminārs, kā radīt jaunas darba vietas. Man jautājums tam cilvēkiem. Ja? Jūs gribat radīt jaunas darba vietas, tai pašā laikā saprotat, ka 300 tūkstoši pietrūkst. Jo 300 tūkstoši aizbraukuši. Tas skaidrs ironiskā kārtā, lai tam ir ļoti līdzīgs tā šodien. Lūk, to Balots laikam par sevi ir uzrakstījis. Ja?
Latviešu izglītotākiem spēkiem nebija jādodas uz Krieviju tāpēc, lai dzimtenē pavisam nebūtu bijis par spēkiem piemērotas vietas, bet tāpēc, ka tiem tās nedēļa. Ierēģi, vieskolotāji un citas vietas ieņem citu tautiešu. Balots par privātajiem valsts uzņēmumiem. Nu, tā kā taisiet, tad viss neielīt citādi, balots ar konkrētiem faktiem pierāda. Kad valsts uzņēmumi, neskatoties uz vienas daļas ierēģi nemākulību un lietpatē ignorēšana, bija pilnā mērā attaisnojušies. Bet, protams, ka šāda aplēja netiek nekur minēta. Par tiem nekur nerunā, ne sapulcēs, ne parlamentā. Pats sociālistu presa par tiem cietus un ciešu klusu. Valsts uzņēmumi neienesīgumu turpina ticēt uz to, lai svērēt lielā daļa mums par sevi nevainojama, bet garīgā ziņā no interesu presas iespaidotā inteligence. Valsts uzņēmumi bija jālikvidē, lai dotu brīvai uzņēmībai pilnu vaļu un iesākās privātās uzņēmības orģijas uz Latvijas valsts un tautas reizi. To viņš raksta 1928. Gadā. Nu, vēl dažs citādi no Balvaša grāmatā, tas ir priekšpēdējais slēdzis, nu, priekšpēdējais pēdējais, jā. Tas ir šeit. Tagad, Latvija tauta, tu pat un vienīgi, tu pat esi savas laimes galējai. No tevis pašas būs atkarīgs, vai tu varēsi ieņemt cienīgu stāvokli cita Eiropas tautas starpā, vai atkal nogrimt atkarībā un bažās. Vai neatgriezīsies laikmets, kāds valdīja vidzemē pēc Ziemeļu kara posta, pēc senča apviņā uzglabājušamies kara un mēra laikiem, pēc kuriem pa Latviju nāca varmāku laiki, kad bargi kungi darbu deva nedēļ svētu vakariņu, kad pieaugušam latvietim bija nespēcīgās dusmās jāizsauc. Dievs soda tēvu, Dievs soda māti, kas man liela audzināja šī vērba zemietē. Nu, balots, tas ir pēdējās rindas no 1928. Gadā uzrakstītā darba. Varbūt reiz taču tauta atmodīsies un mācīsies izšķirt tos, kas kā lietotēji cīnās priekš tautas interesēm, no varas kāriem nelietotējiem, tautas muļķotājiem, kas gādā tikai par savām interesēm. Un pamazītam liekas, ka tautā radīsies atmodi. Nu, tādā optimistiskā gaismā balots nobeidz šo 1928. Gadā uzrakstīto darbu un 1990. Gadā uzrakstītais darbs nobeidzās ar vārdiem uz to, lai beidzot novēra saules mūžu Latvijai. Nu, es arī pievienojos šiem vārdiem un ar to nobeidz savu uzstāšanos. Paldies. Nu, tad tagad laikam...